Līdz pat 7 centimetriem bieza sniega kārta šorīt pārsteidza daudz vietu Latvijā. Tostarp arī Madonā, kur aizvadītajās dienās jau krāšņi ziedēja mazdārziņi un pašvaldības īpašumu uzturēšanas nodaļas sastādītās puķu dobes. Mums Madonā tagad ir apmēram 2000 apsnigušu atraitnīšu, bet nekādus lielos postījumus atraitnītēm tas nenodarīs, jo atraitnītes pašas par sevi jau ir 2-gadīgās puķes. Viņām ziema un nelielas salas pat ir nepieciešams. Izmēģinājuma kārtā iestādījām arī alisītes. Nu, redzēsim, nokusīs sniegs, redzēsim, bet alisītes arī nav no tām dārgākajām, tā kā ceru, ka viss būs kārtībā. Nu, tad jau pēc kādām nedēļām divām, tad jau sāksim ar vasaras puķēm. Būs balzamīnas, samtenes, ledenes, būs arī pārsteigumi. Kā zināms, Madona tiek dēvēta par ziemas galvaspilsētu, taču sniega trūkuma dēļ tai šoziem nācās atteikties pat no pasaules mēroga ziemas sacensību rīkošanas. Šobrīd, kad sniegu madonieši gaida vismazāk, tas sasniedzis noturējās pat vairākas stundas, radot dažādas emocijas. Tiešām neticami smējos par to, ka nu, tiešām būs sniegs, jo pēdējais, ko atceros, bija 1. Maija svaipojums, kad vēl vedām mazliet klāt sniegu, ka bija saglabājies sniegs, bet to, ka maija vidū uzsnigs tāds sniegs, ko kādu mēs laikam šoziem lāgā tā ir neredzējām, neticēju, un šorīt pamostoties tiešām bija brīnums par to, kad ir visa zeme noklāta balta, un, protams, ir mazliet bažas par to, kā tas uz dabu attieksies uz priekšdienām, bet nu jā, nu tas bija tāds mazliet tā kā humors notiek, ka šodien ir pilni sociāli tīkli ar to, kad ir beidzot uznākusi ziema maija vidū, un nu jā, nu, patīkami. Skaisti, ļoti patīkami, ka ziema atnāca pavasarī. Bet nav bažas, ka varētu būt postījumi dabai? Mēs jau tur nekā neizmainīsim tāpat, tā lemts. Daudz, kas cietīs tie, kas ir pumpuriņi, kas uzziedējis. Es gan liela kārta arī braugienā bija. Tas ir retums. Ir bijis, atceros, bet reti. Jā, es atceros, kad bija arī tāda diena, kad maijā ziedēja tulpes un uznāca tāds pats sniegs. Domāju, ka būs jau noselušas, bet nekā, izdzīvoju. Un es ceru, ka tagad arī viss izdzīvos. Sazinājāmies arī ar stādaudzētavu zīteru ziedi Kalsnavā, kuru dārzniecībā tapušās šīs rīta fotogrāfijas īpaši piesaistījušas sociālo tīklu lietotājus. Katru gadu ir kaut kādi pārsteigumi. Mēs tā kā īpaši arī vairs neiespringstam ne uz ko, nepārdzīvojam visas situācijas, kādas ir, pieņemam, kā ir. Tāpat arī citus gadus ir vēlāks pavasaris, vai tur salnis lielāks, vai augstumi, vai kas. Tāpat arī tas viss šogad. Gatavi mēs bijām, jo visur jau ziņoja, un tad tāpat jau to sniegu gaidījām. Principā jau šādām situācijām sagatavoties nevar. Vai nu viņas ir, vai nu nav. Uzsniega, nē, nu, laikaziņas jau solīja, ticības nebija, bet nu redz, ka piepildījās šoreiz. Kaus ar madonieši nepastāvīgi laikapstākļi tiek solīti līdz pat jūnija sākumam. Arī sinoptiķi brīdina, ka lielākos postījumus šonedēļ radīs salnas, tādēļ dabas radītie pārsteigumi iespējams vēl ir priekšā. Sandra Zariņa, Elvis Cēzars, Vīdzemes televīzija.